mazliet jāpamontē, un tad vēlāk ieskrien kaut kur. Drīz man būs pakaļ, kāds cilvēks, un tad jau laidīsim. Vienmēr ir jābūt ūdeņīs. Gaidu savu karietu. Gaidu jau, kad drīz būs. Kristians tu būs. Jep. Mēs laižam uz Zebras ezeru. Pacelsim bitīti. Esam klāt. Vispār. Kristians, sakiet čau. Čau, čau. Labi, jāpalido bišķi. Viegli brāzmiņi ir, bet nu, bet arī tādā viņš turēsies. Celsim gaisā. Ak, šitās mazās Sonika baterijas, kuras ziemā vēl ātrāk nosēžē. Kristians tagad pamācās. Kāds sajūts? Man arī vajag pulti tagad. Kad nav nejausmas viņš. Atdod savu dronu citam. Kurš nekad nav lidojis ar pulti? Un cerēt, ka viņš nosēdinās viņu. Kā nav man iepēc? Nav man jauna. Ezers izbaudīts. Tagad negājā nekur kaldē. Pasaru bijis. Dodamies tālāk. Kur mēs esam? Mēs esam Jelpilī. Apstaigās te. Pacelsim šitien dronu. Pastīsimies, kas te būs labi. Normāli. Tā kaut ko aizmēs mašīnā? Jā, es kaut ko aizmēs mašīnā. Labs, draugi!
Nu, tas tu viss Dobeli tiekās, ne? Līdzās, visi Instagram katram cilvēkam būs briedi, ja? Ko jūs tā padās? Papeldēties redzu. Zebra sezara. Labi, davai. Dienu pavadīt normāli. Yes, yes. Ivo, šitais mums rīktīgi labi sanāca.